Čau! Sveiki! Mēs esam The Gamba un beidzot mēs filmējam mūsu jauno videoklipu skaņdarbam Killing in the Name of Bach. Šodien mēs filmējam divās lokācijās, ar ko mums asociējas Bachs ar baznīcu. Un tādēļ mums ir vecā Ģertrūdes baznīca. Baha lomā iejutās mans tēvs Valds Pūce, kurš mūsuprāt ir vislīdzīgākais Baham, kad uzlaka parūku. Tas nav netīšām, ka mums gribētos, ka tur būtu Bachs, bet tā ir slavenā tokātuma fūga, kas tur ieskanās sākumā un nobeigumā. Viņa klātesamība ir jūtama vēl šodien, un tas arī burtiskā veidā būs redzams šajā mūzikas videoklipā. Nu, tad mēs domājam, kā viņš varētu piedalīties. Protams, kā rēks. Un jā, tas ir veids, kā mēs atnācām līdz šai parādībai, pret kuru visi mūziķi noliec galvas un dziļi pakalnās, jo tas ir tāds mūzikas guru Bachs. Un no otras puses mums ir 90. Gadu rokgrupa Rage Against the Machine. Daudziem no mums tāda ļoti nozīmīga, viena no mīļākajām bērnības jaunības grupām. Vēl 99. Gadā mēs ar manu draugu Roteru piedzīvojuši, manuprāt, diezgan tādu spilgtu iespaidu, dzirdot dziesmu Wake Up filmā Matrica. Un kopš tā laika mēs tā kā gājām uz šo punktu. Tajos laikos bija diezgan maz tirgus, kur mēs varējām dabūt to mūziku. Un kad Valteram tētis ar mammu uzdāvinājuši videokaseti ar Rage Against the Machine koncertu, live koncertu, man liekas, ka mēs abi divi sēdējām un skatījāmies jau 53. Reizi šo koncertu, ienāca Valtera tētis, Valds Pūce, un pajautāja, kas tas pa sūdu. Tiek rakstīts skaņdarbs, tas ir tā kā līdzīgi, ja mēs paņemam baltu lapu un sākam zīmēt, tad bieži vien tas zīmelīts viņš pats aizved kaut kur. Līdz galam nevari zināt, kāds būs rezultāts. Gribējām saprast, vai šīs divas pasaules varētu sadzīvot kopā, un ar šo albumu, man liekas, kad ir pierādījuši to, kad tas ir iespējams. Mēs tikko tikai 4. Vai 5. reizi nofilmējām priekā īstajā ātrumā. Bet tāds karstums ārā īstenībā ir ļoti augsts. Jā, minus 10 grādi. Jā, bet ir lietus. Lietus ārā līst, minus 10 grādi. Nu, standarts Edzi? Novembrs. Ej, kur nāk? Nāk, jā. Jaciņas. Un vējš kāds sacēlās. Jaciņas nāk. Yes! Kas pa skatiem būs vienkārši? Wow. Man liekas, ka Čehova teātris nekad neko šādu vēl nav pieredzējis. Bet baldies Čehova teātrim vienkārši par šādu fantastisku jumtu. Nu vienkārši, wow. Nu tā kaut kā. Izklaidējamies svētdienas rītā. Tā mēs danam. Manuprāt, tāds veiksmīgākais posms ir brīdis, kad abi divi skaņdarbi skan kopā. Un tas man bija pašam pārsteigums, ka tīri labi izklausās. Lielākā, plašākā un tāda nozīmīgākā, kas mums Latvijā ir, un tā ir Meža parka estrāde. Tas ir kaut kas liels, kaut kas neaptverams, no tā man ir vairāk bail, jo uz šādas skatus, principā koplānā cilvēks izskatās kā viens pikselīts. Katru reizi, kad mēs ar Gamu taisam kaut kādu programmu, katra nākamā ir tā kā spēlēšana ziņā ir patīkamāka, un manuprāt, ka šī ir tāda visjaudīgākā priekšmācis. Koncerts nozīmē tādu diezgan lielu lēcienu pa The Gambas kā grupas kāptēm, ja tā to var teikt, tāpēc, ka mēs nekad neesam uzstājušie tik liela mēroga. Es pat nezinu, kā to nosauca. Estrādē, laikam.
Da Gamba vienmēr taisa lielu, plašu koncertu, ļoti spēcīgu ar skaņu, ar gaismām. Un Meža parks noteikti nebūs izņēmums. Un es domāju, ka šis būs visgrandiozākais šovs, kāds jebkad mums ir bijis. Mēs kā grupa Da Gamba, mēs esam crossover grupa. Akadēmiski skoloti mūziķi. Iekšā dziļi rokeri. Un mūsu mērķis ir savienot šķietam nesavienojamo. Un 3. jūnijā tiekamies Meža parkā. Pus čaudīgi! Yeah! Juhu!